Svētais gars ir mūsu dzīvē pats svarīgākais, jo bez svētā gara kristīgā dzīve teikt iznīks un izbeigsies. Pieņemsim, ka mēs bijām kopā ar Jēzu un staigājām šeit pa zemi kopā ar Jēzu. Paspiedām viņam roku Jēzum. Vai tas ir mani mūsu dzīve? Es padomāju, bet neatbildēt. Pirms 2000 gadiem, kad viņš šeit bija uz zemes, viņš tev dziedinātu, piemēram. Viņš dziedinātu. Tu būtu, piemēram, bijis atlas, viņš tev dziedinātu. Kā tu domā, tas izmaini tavu dzīvi? Un tu redzētu, ka Jēzus staigā par ūdens virsu. Vai tas izmaini tavu dzīvi? Viņš atbrīvoja cilvēks no dēmoniem, no jauniem gariem. Kā tu domā, tas izmaini tavu dzīvi? Kad tu redzētu šos brīnums. Jā. Mācekļi jau arī to visu redzēja pareizi. Kopā ar Jēzu ēda, kopā ar Jēzu staigāja šeit par zemi. Bet viņas laika šaubījās. Un tad, kad Jēzus šita krustā, viņa novērsas no viņa. Kāpēc jūs domājat tā notika? Kāpēc? Arī tad, kad viņa redzēja Jēzu, nu, tā, ka viņš bija augšām celies, viņš šaubījās par viņa augšām celšanos. Viņš šaubījās. Es zinu, kāpēc tas tā notika, kāpēc šaubās, kāpēc cilvēki šaubās. Kad viņi arī redz to, viņi kopā ar Jēzus staigāja šeit par zemi, viņi kopā ar viņu ēda pusdienu vai kopā ar viņu staigāja, viņi redzēja, ka vācē pamodina no mirušajiem. Viņi visu tos brīnums redzēja, bet viņi šaubījās. Kāpēc viņi šaubījās? Tāpēc, ka svētais gars nebija viņos. Bez svētā gara mēs vienmēr uzdosim jautājumus un šaubīsimies. Ja cilvēks nav atzīmes no Dieva gara, piedzimis no augšienes, viņš vienmēr šaubīsies par Jēzu. Tie cilvēki šaubās. Un arī māci, kad viņiem jau nebija dots svētais gars, viņi jau kopā ar viņu staigā, bet viņš šaubījās. Tad, kad Jēzus ir krustā, viņi visi aizgāja no Jēzus. Jo Bībelē teica, ne ar bruņotu spēku, ne ar varu, bet ar manu garu, saka tas kungs Cibiels. Es domāju, ka bez svētā gara kristietība nedzīvot ne nedēļu. Jo tad, kad Jēzus ir krustā un mācīgi aizmaka no Jēzus, Jūda vispār nodeva viņu un pakārās. Jēzus viņu nosauc par nolādētu. Un ja jau to mācīgļu izredzes nebija nekādas, kur tavā pārējā cilvēka izredzes? Arī nebija nekādas. Tāpēc svētam garam vienāku šeit uz zemes, jo bez svētā gara nav nekāda kristietība. Jo svētais gars ir tas, kas mums atklāja Jēzu. To viņi var staigāt kopā, tā kā mācīgi staigāja, un visu laiku šaubījās. Viņš ar viņiem runāja, atcerieties, un viņš tās ir tās līdzības. Viņiem nav šaubījās, un noliedza viņu bez svētā gara. Tāpēc svētam garam vienāk šeit uz zemes, lai viņš dod šo liecību par Jēzu. Svētais gars liecina mums par Jēzu. Un svētais gars atklāja to, ko Jēzus saka. Tad, kad mēs lasām Bībeli, tas vārds, ko mēs lasām, mēs zinām to vārdu pareizi. Mēs zinām to vārdu, mēs atkārtam, tas vārds ir mūsos, mums ir zināšanas pareizi. Mēs zinām vārdu, lasām, bet svētais gars to vārdu dar dzīvi mūsu. Tad, kad mēs atzīmam no Dieva gara, svētais gars atzīmīja to vārdu. Tā mums tikai zināšanas. Cilvēki, kas nav piedzimuši no augšanas, atzīmuši no Dieva gara, viņiem ir tikai zināšanas par Dievu. Viņiem tas ir zināšanas līmenis. Bet tad, kad mēs atzīmam no Dieva gara, piedzimuši no augšanas, tad viņš to vārdu, kas ir mūsos, atzīmina. Mēs zinām to vārdu, viņš ir mūsos, bet svētais gars atzīmina. Tas vārds kļūst par remu, tā kā remu. Līdz tam viņš ir kā logos, tas ir zināšanas līmenī, bet tad, kad tu piedzimis no Dieva gara, viņš atzīvi to vārdu, tas vārds kā rema. Tu tici tam, ko tu saki. Tev ir pārliecība, reizi, to, ko tu runā. Un to dara svētais gars. Tāpēc svētam garam vienāk šeit uz zemes. Ja es teicu, ja es neaizietu, svētais gars nenāktu šeit uz zemes. Viņš teica, tāpēc man ir jāaiziet no šeit. Ja es saka,
ka labākais aizeju, jo es neaiziet, svētais gars nenāk pie jums. Tātad Jēzus saka, lasam, Jāņa 16:7-8, tomēr es jums saku patiesību, tas jums par labu, ka es aizeju, jo es neaiziet, aizstāvis nenāk pie jums. Citiem vārdiem sakot, svētais gars ir personība. Viņš ir tas, kas mums atklāja, kas ir Jēzus, ko viņš ir darījis šeit. Viņš atgādina, pēc tam arī apustuļiem, kad viņš saņem svēto garu, ko Jēzus viņiem ir mācījis. Viņš to visu atgādina. Kad svētais gars atnāca, kad viņš atnāca? Tas rakstīts Jāņa evaņģēlijā 20. Nodaļā. Lasām, kas tur rakstīts. 20. Nodaļā. Pirmajā nedēļas dienā, agri no rīta, kad vēl bija tumsa, Marija Magdalēna nāk pie kapa un redz akmeni no kapa novēltu. Tad viņa skriešus dodas pie Sīmeņa Pētera, otra mācekļa, ko Jēzus mīlēja, un saka tiem, viņi to kungu no kapa paņēmuši, un mēs nezinām, kur viņi to nolikuši. Tad Pēteris un otrs mācekļis devās turp un nonāca pie kapa. Bet abi divi skrēja, un otrs mācekļis skrēja ātrāk par Pēteri, un pirmais nonāca pie kapa. Viņš noliecās un redzēja autus tur noliktus, bet pats neiegāja. Pēc tam viņam sekodams nāk arī Sīmenis Pēteris. Viņš iet kapā un redz autus noliktus. Un sviedrautu, ar ko viņa galva bija apsekta, nevis pie pārējiem autiem noliktu, bet atsevišķi satītu savā vietā. Tad arī otrs mācības iegāja, kas pirmais pie kapu bija nācis un redzēja un ticēja. Un tie vēl nebija sapratuši rakstus, ka viņam vajag uzcelties no miroņiem. Pēc tam abi mācekļi atkal aizgāja mājās, bet Marija stāvēja ārā kapa priekšā un raudāja. Un vēl raudāda un viņa ieliecas kapā. Un redz, tur sēžam divus eņģeļus baltās drēbēs, vienu galgalī un otru kājgalī. Tā ir vietā, kur bija gulējuši Jēzus miesas. Tie saka viņai, sieva, ko tu raudi? Viņa tiem saka, viņi manu kungu paņēmuši, un es nezinu, kur viņi to nolikuši. To sacījusi viņa apgriezās un redz Jēzus tālam. Bet nezina, ka tas ir Jēzus. Jēzus viņai saka, sieva, ko tu raudi? Ko tu meklē? Viņa domādama, ka tas ir dārznieks, saka viņam. Kungs, ja tu viņu esi aiznesis, tad pasaki man, kur tu viņu esi nolicis, lai es viņu dabūtu. Es viņai saka Marija, viņa apgriezās un ebreiski saka uz viņu rabuni. Rabuni, tas tulkojumā nozīmē mācīties. Bet Jēzus viņai saka, neaizskar mani, jo es vēl neesmu aizgājis pie tēva, bet ej pie maniem brāļiem un saki tiem, es aizeju pie sava tēva un jūsu tēva, pie sava dieva un jūsu dieva. Tad Marija Magdalēna iet un stāsta mācekļiem. Es savu kungu esmu redzējis, to viņš man sacīs. Šinī pašā pirmā nedēļas dienā vakarā, kad mācekļi bīdamies no jūdiem, bija sapulcējušies aiz aizslēgtām durvīm, nāca Jēzus, stājās viņu vidū un saka viņiem, miers ar jums. Un to sacīs viņš tiem rādīja savas rokas un sānus. Tad mācekļi kļuva līksmi savu kungu redzēdami. Tad Jēzus vēlreiz viņiem saka, miers ar jums, kā tēvs mani sūtīs, tā es jūs sūtu. Un to sacīs viņš dvesa un saci viņiem, ņemiet svēto garu. Viņš dvesa un mācekļiem, ņemiet svēto garu. Jāņa evaņģēlijas 20. Nodaļa no 1. Līdz 22. Pantā. Svētais gars nonāca uz apustuļiem tad, kad Jēzus dvesa uz viņiem. Viņš teica, ņemiet svēto garu. Ņemiet svēto. Un tad viņiem atvērās acis, mācekļiem atvērās acis. Un viņi skaidri sāka viņu runāt, sāka ticēt. Tad, kad tu saņem svēto garu, tad, kad tu atzīmis no Dieva garu, tev atvērās acis. Tev Jēzus kļūst reāls, dzīves. Kamēr mēs nebijam atzimuši no Dieva garu, piedzimuši no augšanas, mēs dzīvojam, mēs zinājam par Dievu, bet mums nebija viņš reāls. Mēs visu laiku šaubījāmies. Mēs šaubījāmies par mūžīgo dzīvību, par glābšanu, par visu. Mēs visu laiku runājam šaubas mums bija. Tātad mēs esam pārliecināti,
Mums ir reāls Jēzus. Mēs ar viņu staigājam kopā visu laiku, 24 stundas, viņš mums reālāks par reālu. Tas vārds, ko mēs lasam, tas mums kļūst dzīves. Mēs lasam Dievu vārdu, un viņš mums atdzīvoja. Svētais Gars viņu atdzīvina, to vārdu. Mums viņš kļūst kā rēma, mēs viņu lasam, un tas vārds mūsos dzīvo. Tāpēc mums svarīgi mācīties no galvas vārdus, lai tie vārdi mums būtu mūsos, un ka mēs sakam tie vārdi dzīvi. Mēs ticam, ko mēs sakam. Tā ir ticība. Dievs mums dod ticību. Caur vārdu, caur lūkšanām. Mums arī katru dienu jālūdz, svarīgi lūgt katru dienu, lasīt Dievu vārdu. Es domāju tā, lasīt Dievu vārdu, vismaz viena nodaļa varētu dienā. Katru dienu viena nodaļa. Nav, nebūtu jau tik daudz un krūti, varētu viena nodaļa saņemties un katru dienu izlasīt. Bet pats tā, ja katru dienu viena nodaļa izlasīt. Un lūk, pusstundiņu var palūk par reizi. Bet labi ir pateikties Dievam par visu. Es, piemēram, ne tik daudz lūdzu, bet pasakos Dievam par visu. Un pasakos arī par to, kas vēl nav, bet ka tas būs. Es pasaku, kas man vēl nav, bet es ko gribu, un tā arī, kas ir Dieva griba, es lūdzu un pasakos Dievam par to, kas nav, ir kā tas būtu. Ticība ir pārliecība par neredzamām lietām. Tici, ka tas tev būs. Un mēs, kad sākām, to apliecinām. Pareiz, apliecināt. Svarīgi apliecināt. Apliecināt. Saki, ko tu gribi, lai Dievs tev dod. Mēs veidam šīs attiecības ar Dievu, kad mēs lasām Dievu vārdu, kad mēs lūdzam, tad arī mūsu gars kļūst stiprāks. Mēs garīgi arī augam tā. Un vēl kalpot cilvēkiem svarīgi, es domāju. Lai būtu stiprāks gars. Pirmkārt, ir svarīgi lasīt Dievu vārdu, otrais ir svarīgi lūgt, un trešais kalpot arī kādam cilvēkam, jaunam atgrieztam cilvēkam. Nevajag kalpot nu, tik daudz no tiem jau, kas ir izglābti, bet jaunatgrieztam. Noevanģelizējam kādu cilvēku un kalpojam viņam. Vienam cilvēkam, varam kalpot pareiz vienam cilvēkam jaunatgrieztam. Nu, kalpot. Un tas arī nu, mums dos spēku. Mēs būsim stiprāki. Ja mēs kalposim citam, tas mums arī dos spēku pašiem. Lielāku spēku, garīgu spēku. Es par garīgu spēku runāju. Kamēr Svētais Gars nebija uz viņiem, uz mācu, ja viņi bija akli un kurli un neko nevarēja saprast. Viņi pat redzēja, kā lāce ar pieciem no mirušajiem. Kad lāce ir pieceļ no kapa, Jēzus. Un vienalga viņš šaubījās. Atcerieties, ka viņi redzēja arī to, ka lāce Jēzus atdzīvina. Īstenot drēbēm, kurās viņš vietīts. Un viņi arī pusdienot kopā. Jēzus ar lāce, ar Pēteri, Jēkab, ar Jāni, ar Mate. Un visi. Viņi bija kopā, un tad, kad Jēzus karājās pie krusta, viņi šaubījās, vai tiešām tas ir Jēzus, vai tiešām tas ir Mesija. Viņi redzēja, ka paceļ mironi, iedomājies paceļ, bet šaubījās. Tāpēc ir vajadzīgs svētais gars, bet svētā gara mēs šaubamies, visu laiku šaubamies. Tāpēc cilvēki, kas nav piedzimuši no Dieva gara, atzimuši no Dieva, kad tu viņiem runā, viņi šaubās par visu. Par ticību viņi šaubās, par Dievu. Viņi zina, kaut to ir Bībeli, zina no galvas, bet viņi šaubās. Bez svētā gara šaubās par Jēzu. Tā. Tāpēc ir tik svarīgs svētais gars. Tā kā viņi, kad iegājušanījā augšistabā, viņi redzēja viņu, bet šaubījās. Redzēja augšām caušos Mesiju un šaubījās. Uzdeva jautājumu, vai tiešām tas ir viņš, kas tur atnāca. Redzēja, ka viņš augšām celies no mirušiem, redzēja vienalga un neticēja. Bez svētā gara nekam tu netici. Tāpēc svētam garam bija jānākla. Viņš mums dod liecību, viņš mums dod šo ticību. Svētais gars vispār dod ticību arī. Ja nav ticība, tad lūdzu svētam garam. Viņš atdzīvinās tev Dieva vārdu, viņš tev dos arī ticību. Zin, kā mums ir dzīvē?
ir dažādās sfērās ir ticība, citās nav. Ne? Kā ar kuram? Tev nav tā, ka citur tev ir ticība, pat citās lietās. Citam ir ticība, piemēram, par dziedināšanu. Liela ticība par dziedināšanu. Citam ir par finansēm ticība. Bet būtu jau labi, ka visā sfērā ir liela ticība. Par finansēm, par dziedināšanu citiem ir ticība, citiem par atbrīvošanu ticība. A, ka nav ticība, tu tam jaunam garam pavēlu, viņš nekas nenotiek, neiet ārā viņš, ja tev nav ticība. Viss notiek pēc tavas ticības, Bībelē jau rakstīts, lai notiek pēc tavas ticības. Redz. Jēzus, kad atvēra acis tam aklējam, viņš teica, lai notiek pēc tavas ticības. Un viņš ko redzīgs tas cilvēks. Viņš teica, nu, lai notiek pēc tavas ticības, un viņš sāk redzēt, pareizi. Un to dara svētais gars mums dod šo ticību. Kad mēs lasām Dieva vārdu, es domāju, ticība rodas arī tad, kad mēs lasām Dieva vārdu. Svētais gars mums atdzīvina Dieva vārdu, un viņš rada šo ticību. Ticība rada Dievs, svētais gars mums rada šo ticību. Svētais gars mums atdzīvina Dieva vārdu, rada ticību. Tad, kad mēs lasām Bībeli, mums kļūst stiprāks ticība, un tad, kad mēs lūdzam, arī kļūst stiprāks ticība, un tad, kad mēs kalpojam, arī tad kļūst stiprāks ticība. Jo tad, kad mēs kalpojam, mēs jau arī izsakām Dieva vārdu. Mēs ar muti apliecinām un sirdī ticam. Svarīgi arī apliecināt, runāt, runāt. Tas arī tad dod ticību. Un tā kā svētais gars ir ļoti spēcīgs, un viņš mums ir ļoti vajadzīgs, lai mēs varētu kalpot. Mēs jau paši fiziski neesam Jēzu redzējuši fiziski. Nu, fiziski. Mēs neēdam viņu kopā, nepusdienojam. Viņš nav dzīvojis pie mums mājās, kad ar viņiem tur kopā viņš dzīvoja. Mēs neesam ar viņu pastaigājušies pa Galilejas jūru. Mēs nebijām 2000 gadus atpakaļ kopā ar viņu. Kāpēc es to saku? Tāpēc, ka mums šodien Jēzus ir reālāks nekā tiem pūļiem, kas ar viņu kopā bija. Viņi jau šaubījās, viņi neticēja, ka tas ir Mesija, viņi šaubījās. Kaut viņi personīgi viņi redzēja. Kāpēc? Tāpēc, ka mums ir svētais gars, un viņiem nebija svētais gars. Tāpēc mēs nešaubījās. Svētais gars jau mums dod liecību. Svētais gars mums dod ticību. Svētais gars mums atdzīvina Dieva vārdu. Svētais gars mums palīdz lūgt. Tāpēc jau vienāk svētam garam. Ja es teicu, labākais aizēju, pareizi, labāk. Es jums došu citu aizstāvu, kas būs pie jums mūžīgi, svēto gara. Bez svētā gara kristietība ir nedzīva. Bet nav kristietība bez svētā gara. Viņš tos cilvēkus dziedināja, tur, nu, redzēja viņu brīnums, un tie paši, ko viņš tur dziedināja, kliedza sitiņu krustā. Cilvēki, nu, domāju, kas tas tāds? Viņi domāja, ka tas ir kaut kāds viltus pravietis, varbūt tas. Viņi neticīja, ka tas ir Mesija. Citi vēl tur tā kā gribēja ticēt, bet arī tad, kad radās kaut kādas grūtības, ciešanas, tad aizmuka. Nu, viņi, kad bailes sākās, bez svētā gara arī bailes nāk cilvēki. Izlasīsim Jāņa evaņģēlī 5. nodaļu, kas tur notika. No 6. panta, Jēzus redzēdams viņu guļam un zinādams, ka viņš jau ilgi atrodas tādā stāvoklī, saka viņam, vai tu gribi vesels kļūt? Un slimais viņam atbildēja, kungs, man nav nevienā cilvēka, kas mani ienestu dīķī, kad ūdens tiek sakustināts, bet kamēr es pats noejmu, cits jau aiziet man priekšā, viņš teica. Jēzus viņam saka, celies, ņem savu gultu staigā, un tūdēļ tas cilvēks no vesels paņēma savu gultu sāka staigāt, bet tā diena bija sabats. Tad jūdi sacīja tam, kas bija dziedināts, šodien sabats, tev nav brīvu gultu nest, bet viņš tiem atbildēja, kas mani darīja veselu, tas man sacīja, ņem savu gultu un staigā. Tie jautāja viņam, kas tas bija, kas tev sacīja, ņem savu gultu un staigā. Bet izdziedinātais nezināja, kas tas bijis, jo Jēzus bija nozudis pūlī, kas
bija tajā vietā. Pēc tam Jēzus to atrod templī un saka viņam, redzi, tu esi vesels kļūst, negrēko vairs, lai tev nenotiek kas ļaunāks. Negrēko vairs, lai tev nenotiek kas ļaunāks, tad, kad tu esi dziedināts. Tad cilvēks nogāja pie jūdiem un sacīja, ka tas, kas viņu dziedinājis, ir Jēzus un jūdi. Tāpēc sāka Jēzu vajāt, jo viņš to bija darījis sabatā. Iedomājies, Jēzus dziedināja cilvēku, viņš nezināja, ka tas ir Jēzus, nezināja viņu vārdu. Tā kā bez svētā gara Jēzus nav nebija reāls viņiem tiem cilvēkiem. Viņš tur darīja brīnums un zīmes un vienalga. Viņi šaubījās un viņi tur nosodīja viņu. Viņš dziedināja viņu miesu, bet cilvēks pat nebija pateicīgs par to. Es domāju, mums Jēzus ir reālāks nekā tam cilvēkam pie Betsaida dīķa. Mums svētais gars atklāja Jēzus vēl reālāk. Ja domāju, viņš kļūtu dziedināts un nesaprat, ka tas ir Jēzus. Svētais gars viņam to nebija atklājis, bet svētā gara Jēzus varēja sludināt, mācīt, dziedināt slimos, uzcelt mirušos, bet neviens nejuta viņa klātbūtni. Neviens nebija pārliecināts, ka tas ir Jēzus. Bez svētā gara mūsu cilvēciskās sirdes nemainās. Mēs no iekšienes nemainamies. Mēs varam redzēt brīnumus, tur zīmes. Viss mēs varam redzēt. Bet ja tev nebūs svētais gars, ja tu nebūs atzīmes no Dieva gara, piedzīmes no augšanas, toreiz redzēt tos brīnums, skatīties un nezinu, ko tu varēs redzēt. Un vienalga, tev no iekšienes nebūs izmaiņas. Jo svētais gars mums maina, no iekšienes maina. Bet svētā gara mūsu cilvēciskās sirdis nemainās. Un kad atnāca svētais gars, vēl tad apostoļi izmainījās. Reiz viss izmainījās. Tad sāka viņu mīlēt. Viņi nodevās Jēzum, kā viņi nodevās pēc tam pareiz. Un tad viņi no sāka muka tur visi, kad viņi sirdi krustā. Pēc tam viņas paši otrādi piesita kājām visās pašās beigās. Viņi tā nodevās, viņi ir tik varonīgi, vīrišķīgi. Viņam ir stiprs gars, Dievs viņam deva tādu spēku. Viņam notiek milzīgs pārmaiņas. Ar svēto garu mums notiek milzīgs pārmaiņas, vēlreiz mūsu dzīvē. Es arī, ka vēl nebija piedzimis no augšanas, es jau gāju draudzē, bet man nebija tāds būtisks pārmaiņas un daudzās lietas. Es nesapratu Bībeli, es vispār nelasīju Bībeli, es viņu nesapratu. Es vēl tirgojos uz pirtu. Nu jā, gājums draudz, tirgojas ar spirti. Nu, nekas tā neuztrauc. Bet svētā gara tu esi kristietis it kā formāli, zini, pareizi. Tu ej, nu, tā kā, tu gan izvēr pienākumu pēc. Nu, tev nekas nemainās, saproti, tā īsti nekas. Tu varbūt kaut kāds lēmums pieņem, pats tur ej un klausies, bet nav izmaiņas. Bet tad, kad piedzīvs nav augšanas, o, tad uzreiz. Viss pundēlis izgāž ārā, viss spirti vairs nevar pārdot, vairs cits cilvēks paliek, pavisam cits cilvēks paliek. Un uzreiz grib iet sludināt un liecināt un viss, svētais gars tev pamudina. Tā kā tas pats arī par tiem cilvēkiem, kas ir Bībelē, tu jau lasi pareizi par Mozu, tu lasi pareizi, tu lasi par Eliju, par Pāveru. Bet ja tie uzdoja jautājumus, vai tu tos cilvēkus mīli, tu jau viņus, tu teici, ka viņus mīli, tu jau nemīli Mozu, bet tā. Nu, tu vari teikt, ka tu mīli Eliju, nu, tu lasi viņu, Pāvelu, bet ko tu mīli? Tu mīli Jēzu, pareizi. Jo svētais gars dod mīlestību pret Jēzu, viņš jau nedod mīlestību pret Pāvelu, tev pret Eliju, pret Mozu. Tu, jā, tu zini, ka viņi tur bija tāda vēsturiskas personas, bet mēs jau mīlam Jēzu. Mums ir mīlestība pret Jēzu, to dod svētais gars, mīlestība pret Dievu. Svētais gars mums neatklāja Mozu, viņš neatklāja Eliju, neatklāja Pāvelu, bet viņš atklāja mums Jēzu. Tas ir viņa uzdevums, atklāja mums Jēzu. Reāli mums darīja Jēzu, reāli.
Mums Jēzus ir reālāks nekā tas gaiss, kas mums apkārt, ko mēs apkārt. Jēzus mums ir tik reāls pareizi. Viņš vienmēr kopā ar tevi. Viņš ir reālāks par tavu sievu pat ir reāls. Protams. Tu jau ar sievu visu neesi kopā pareizi. Apskaties, tu atnāci, tu neesi kopā. Tu aizēji uz veikalu, piemēram, vai tu uz darbu, tu neesi kopā ar sievu visu laiku. Bet ar svēto gartu esi visu laiku kopā. 24 stundas viņš visu laiku ar tevi ir. Viņš Mēs arī, ka nomirsim, mēs vairs nebūsim ģimenes pāris, nu arī, kas precējies. Bet ar svēto garu tu būs, ar Dievu tu būs. Es zinu, ko esi reālāks par tevi. Es domāju, ka mēs nobrūsim debesīs, tur nebūs kāzes, tur neprecēsimies un nevalāsimies. Tā kā šī sieva īstenībā tā tik uz laiku, tā tik zemes dzīvē šeit, viņa uz laiku tev, uz laiku. Tas nav mūžība, bet svētais gars teica, mūžīgi būs kopā ar tevi, mūži mūžos. Jā, tas ir laicīgā dzīve, tā laicīgā, kam ir šeit. Tā kā viņš ir reālāks par visu. Un tas ir tāpēc, ka svētais gars ir, svētais gars ir mūsos. Jūs lasījuši par tiem kristiešiem Kolizejā, kas bija Romā, Itālijā Kolizejā. Viņi tie kristieši biemest pie priesīgiem zvēriem. Jūs zinu to notikumu? Kolizijā biemest pie priesīgiem zvēriem. Suņiem, lai viņus tur saplosītu. Citus piesi pie krusta, dedzināja dzīvus uz sārta. Un tie cilvēki nekad nebija fiziski redzējuši Jēzu. Tas jau bija, nu, pēc tam, nu, pēc Jēzus augšām celšanās, pēc tiem, Bībeles notikumiem, vēlāk tas bija. Tie ir vēsturis notikumi, vēsturis fakti. Tos cilvēks plosīja dzīvnieki, un viņi pielūdza Jēzu, ja domājies? Viņi nebija pat redzējuši, bet viņiem ir svētais garš, viņi pielūdza Jēzu. Viņi dega, un viņi pielūdza Jēzu. Un tas trakais imperators, Nērons, sāka bļaut. Viņš sadusmojas. Viņš aizliec viņiem dziedāt. Viņi, iedomājies, viņi dega liesmās, un viņi slavē Dievu. Iedomājies, ka tev ir svētais gars. Tu mirsti, un tu slavē Dievu, tu slavē Jēzu. Viņi pielūdz Dievu. Viņi sadēva dzīvniekiem saplosīšanai, viņi pielūdz Dievu. Jo tāpēc svētais gars mums Jēzus tādā reālā par reālā. Reālāk par visiem tiem dzīvniekiem un par visu, kas viņus tur plosīja. Svētais gars padarīja Jēzu reālāk par uguni, par tīģeriem, par lauvām, par visu. Viņi neviens nebija redzējuši Jēzu un nebija dzirdējuši viņu sprediķi, paši Jēzus sprediķi. Bet svētais gars var darīt mums reālāk Jēzu par jebko. Tāpēc mums ir vajadzīgs svētais gars. Tāpēc bez svētā gara kristietība nedzīvo ne minūti. Tā nav kristietība bez svētā gara īstenībā. Viņš mums padara Jēzu reālāk nekā šīs pasaules, viss šīs bēdas un viss šie notikumi. Un ja viņš kļūst reālāks par tavu slimību, ja Jēzus kļūst reālāks, tad tu arī saņem šo dziedināšanu. Tu saņem dziedināšanu. Tu apliecini, ka Jēzus Kristus brūcēs, tu esi dziedināts. Tev tie vārdi kļūst dzīvi. Viņš izlasi, redzi tas vārds, un tie vārdi tev kļūst dzīvi, un tu saņem dziedināšanu. Pie Jongi Čo atved vienu sievieti. Viņai bija audzējis, galvenavīgs audzējis. Es neatceros, viņa pat atnāca, vai viņš atved. Nu, varbūt pat atnāca, es nezinu īsti. Nu, viņa aizgāja pie mācītāja Jongi Čo, nu labi, viņa pat atnāca, nu roši vien kā pat atnāca. Aizgāja pie mācītāja Jongi Čo, viņa stāstīja viņam, ka viņai ir audzējis, lai pa viņas palūdz. Lai Jongi Čo palūdz. Viņai ir audzējis, un viņai ārsti teica, ka pēc trīs mēnešiem viņai jāmirst. Audzējis, ļaundarīgs audzējis, jau kurā tur stadijā, ceturtā, laikam, cik es sapratu. Viņai tas metastās pa visu ķermenu, un ka viņai jāmirst.
pēc trīs mēnešiem viņa aizgāja pie Jongiča, lai palūdz par viņu. Un Jongiča jau zina, ko Jongiča jau teica, ņem butnīcu, pildi spalvu un ej uz to lūkšanas kalnu un 10 000 reizes uzraksti, ka Jēzus Kristus brūcēs taisa dziedināts. Viņa paklausīja, ko mācītājs teica, nu ko viņai vairs zaudēt, viņa aizgāja uz lūkšanas kalnu. Un 10 000 reizes rakstīja, ka Jēzus Kristus brūcēs viņu dziedināt. Paiet laiks, šis sieviete atnāk pie Jongiča, priecīga, un nerunā vairs par to slimību, kaut ko citu runā. Un viņš gaida, kad viņa pateiks par to slimību. Un viņa runā par kaut ko citu. Viņš saka, un kā tev ar to slimību? Viņš saka, kāda slimība? Nav man slimība, es esmu vesela, nav vairs slimība. Viņš saka, kad es rakstītu to 10 000 reizes, tad vienā brīdī es kļūtu dziedināt. Viņa rakstīja, Jēzus Kristus brūcēs esmu dziedināt, Jēzus Kristus brūcēs esmu dziedināt. Visu laiku rakstīja, kamēr reāli tā dziedināt. Daudz piemēri, kad mēs apliecinām to, ka mēs Jēzus Kristus brūcēs esam dziedināt. Bībele rakstīja, ka Jēzus paņēma pie stāvu visu mūsu slimības, pareizi. Visu ciešanas viņš paņēma, uznesa pie stāvus, lai mēs dzīvotu taisnībā un patiesībā. Jēzus Kristus brūcē, mēs esam dziedināti. Un ja tu to pieņem, nu, pieņem to, tos vārdus pieņem, ka tu esi Jēzus Kristus brūcēs dziedināts. Svētais Gars viņus atdzīvina un tu kļūti dziedināts, reāli dziedināts. Un tā arī šī sieviete, viņa rakstīja un kļūt dziedināt. Tā kuma klātbūtne, kad ir mūsu ķermeni. Slimība nevar tur dzīvot. Kad Dievs ienāk mūsos, ka Jēzus ir mūsu slimība, iziet ārā. Slimības aiziet prom. Slimības aiziet prom. Tur, kur Jēzus, Sātanam nav vietas. Viņš nevar tur būt. Nav tā. Tur, kur ir Jēzus, Sātanam nav vietas. Viņš aiziet prom. Tur, kur ir gaisma, tumsa nevar pastāvēt. Tad, kad mūsu dzīve ienāk gaisma, tumsa pazūd. Kad mēs ienākam šī telpā, ja mēs neieslēdzam gaismu, tad ir tumša. Kad mēs ieslēdzam gaismu, tumsa pazūd. Kad ir tā kunga klātbūtne, tad Sātans jūs nevarēs atrast nekur. Tur ir gaisma, tumsa vienkārši nav vairs. Tā kunga klātbūtne mums ir aizsardzība. Tā kunga klātbūtne ir svētais gars. Kad mēs sakam, šeit ir tā kunga klātbūtne, tad šeit ir svētais gars. Svētais gars. Tā kā Jēzus klātbūtne ir pats svarīgākais mūsu dzīvē. Jēzus klātbūtne. Pats svarīgākais. Bībele saka ļoti skaidri, ka viņa klātbūtnē nepastāvēs neviena slimība. Neviena slimība. Un viņa klātbūtnē nevar būt nekāds vēlns, nekāds Sātans. Viņa klātbūtnē nevar būt verdzība. Viņa klātbūtnē grēks ir salausts, iznīcināts. Āmen. Viss lāsts tiek salausts. Tur, kur ir svētais gars, grēks nevar dzīvot. Nav tā, kad piedzīvus no augšanas, tad grēks no mums iet prom, no mūsu dzīves. Pirms tam pārdevs pirkt. Piedzina augšanas vairs nevarēja pārdot. Vienkārši nevarēja pārdot. Reāli vairs nevarēja pārdot. Viss grēks aiziet prom. Nevar dzīvot, viņš nevar funkcionēt tur. Kas ir svētais gars? Svētais gars ir, var teikt, Jēzus, kad bija šeit uz zemes, viņš bija ierobežots, pareizi? Ierobežots. Viņš pirms 2000 gadiem varēja izdarīt pavisam maz, salīdzinot ar to, ko svētais gars var tagad izdarīt. Viņš varēja dziedināt tikai nedaudzus. Un tur, kur viņš bija, tur viņš varēja dziedināt. Viņš nevarēja dziedināt tur vienlaicīgi. Lai tu varētu apdziedināt, tev jābūt viņam tu klāt. Jābūt klāt. Tev viņš jāredz, jādzird. Tātad Jēzus miesā ir ierobežots. Bet kas ir svētais gars? Viņš ir Jēzus bez robežām. Tagad ir Jēzus bez robežām. Svētais gars ir Jēzus bez robežām. Svētais gars ir neierobežots Jēzus. Viņš pilnībā izmaina mūsu dzīvi, mūsu sirdi, mūsu saprašanu. Pareizi? Viss viņš izmaina, visu saprašanu. Sirdi.
Tātad es saprotu, ka Jēzus miesā ir ierobežots, bet pēc svētā gara viņš ir neierobežots. Es saprotu, ka svētais gars ir neierobežots Mesija. Mēs to tad apzināmies un saprotam. Viņš ir Dievs bez robežām. Viņš ir visur esošs Dievs. Viņš ir gars. Viņš ir visur esošs. Viņš ir mūsos. Mēs esam viņa ķermenis, viņa templis, viņa miesa. Ja domājies, viņš mūs radīs pēc savu tēvu un līdzības. Viņš mūs radīja kā garīgas būtnes. Un mēs sagrēkojot, pazaudējam šo garīgumu. Pirmie cilvēki, kad sagrēkojot. Un Jēzus atpirka mūs no Sātana varas un atgriez mums šo svētību. Atgriez mums tādā stāvoklī, tādā, kādā mēs bijām radīti, pirmie cilvēki. Mēs atkal kļūt par garīgiem cilvēkiem, savienot ar Dievu. Mēs radīti tā bijām savienot ar Dievu. Mēs pazaudējam šo savienību ar Dievu. Mēs garīgi mirām. Jūs mirdami mirsiet tiem pirmiem cilvēkiem, kas sagrākoši teica. Nu, garīgi, tas domās par mirdami. Un tāpēc cilvēki bez Dieva, ka viņi piedzimst, nu, grēcīgā dubā, grēcīgā ķermenī, miesā dvēselīnā. Bet tad, kad tu pieņem Jēzu atzimst no tā Dieva gara, tu atzimst, nu, atkal tu savienots ar Dievu, un tu vai nonāk debesīs, tu būs taisnots. Caur Jēzus, kas asinu, caur Jēzus upuri. Tā ir Dieva žēlastības dāvana. Pateicoties viņu izlietām asinu. Bez ticības mēs Dievam nevaram patikt, Bībelē teica. Kas pie Dieva griež, nāks ticēt, ka viņš ir un tiem, kas viņu meklē, viņš atmaksā, Dievs atmaksā. Tev jātic viņš. Kā var dabūt ticību? Jālās Dieva vārds, jālūdz, jākalpo cilvēkam. Tad arī rodas ticība. Kāpēc cilvēki pazaudē ticību? Tad, kad viņi nelās Bībeli, viņi pazaudē ticību. Nelās Bībeli, nelūdzās. Un pēc tam vēlams tiek klāt jau. A, kad tu apliecini katru dienu, saka, vai Anso netiek klāt pareizi, tu saki Dievu vārdu, viņš jau mūk no Dievu vārdu. Tu apliecini pareizi, tu saki rakstvietas, Jēzus Kristus brūcēs, esi dziedināts, tu saki viņam pavēli, tu skaiti 91. Salmu, tu apliecini, uz laiku apliecini, saki, es to Jēzu Kristu, tu saki. Viņš jau tam neko nevar izdarīt, tu apliecini. Viņam nav pieeja pie tevi, tu staigā Dievu, apliecini. Tā kā lasam Bībeli, lūdzamies un kalpojam cilvēkiem. Un garīgi mēs pirmkārt paši augam un Sātans mums neko nevar izdarīt. Mēs esam ar Dievu staigājam. No svētā gar iziet tas spēks, svaidījums. 1. Jāņa 2.27 rakstīts, arī jūs svaidījumu saņemat no viņa, un tas paliek jūsos, un jums nevajag, ka kāds jūs mācīt, bet kā viņa svaidījums mācīja jums visas lietas, un ir patiesīgs un nav meli, kā viņš jūs ir mācījis, tā palieciet viņam. Citiem vārdiem sakot, Dievs caur svēto garu zina visu, un svētais gars ir visvarants, jebkur. Psalms 139, 7. Pāns ir rakstīts, kur lai es aizēju no tava gara, kur lai es bēgu no tava vaiga. Ja es kāptu debesīs, tu tur esi, ja es nokāptu ellē, tu esi arī tur. Psalms 37. Viņš ir visur, svētais gars ir visur, svētais gars ir visur. Un tur, kur ir svētais gars, tur ir Jēzus. Tur ir Jēzus. Bez robežām. Viņš ir bez robežām tagad. Kristus ir tevi. Līdz ar Kristu esmu krustāsies, bet nu nedzīvēs, bet manī dzīvo Kristus. Es dzīvoju miesā, es dzīvoju ticībā uz Dievu dēlu, kas ir mīlējis mani un nodevies par mani. Kristus ir tevi. Kristus ir tevi. Tur, kur ir svētais gars, tur ir Kristus. Ja Jēzus bija palicis būt uz zemes, pēc savas augšām celšanās miesā, tad mums būtu jābrauc uz Jeruzalemi, lai satiktos ar Jēzu. Jābrauc, jāpērk biļeti, jāstāv garā rindā, iedomājies, cik būtu miljoniem cilvēku visi stāvēt, lai satiktos ar Jēzu, lai varbūt paspēst roku, varbūt labākā gadījumā. Un tā vēl nezinu, vai tu varētu izstāvēt to rindu. Varētu pierakstīties, jau vajadzētu laikam jau tur
būtu jāsarunā, kad var pierakstīties, lai ar viņu varētu kaut vai parunāt nedaudz. Kaut vai sekundi ar viņu veltīt laiku. Bet šobrīd, pateicoties svētam garam, mums nav jābrauc uz Jeruzalemi. Mums nevajag nozīmēt satikšanos, tāpēc, ka Jēzus ir mūsu sirdīs ar svēto garu. Ja domājies, kāda mums privilēģija? Jēzus aizgāja debesīs, viņš teica, labākais aizies, jums dod citu aizstāv svēto garu, kas būs pie jums mūžīgi. Viņš šobrīd ir uz zemes. Viņš ir katra ticīgais cilvēks sirdī, kas atzimis no Dieva garu piedzimis no augšanas. Tāpēc muļķīgi uzdot jautājumu īstenībā, kāpēc mums ir vajadzīgs svētais gars? Es domāju, ka mēs sapratām šodien, kāpēc mums ir vajadzīgs svētais gars. Kāpēc budistiem nav svētais gars? Kāpēc budistiem? Kāpēc musulmaņiem nav? Un visām citām reliģijām, kāpēc viņiem nav? Kāpēc viņiem nav? Budistiem, hinduistiem? Viņiem ir lielāka ticība nekā mums, tu zini, Dievam, viņa Dievam. Viņiem ir lielāka ticība nekā dažiem kristiešiem, man tā šķiet pat. Vai tad tu esi dzirdējis, ka Muhameds dzīvo kādu sirdī? Muhameds dzīvo kādu sirdī. Vai tu esi dzirdējis, ka Budas dzīvo kādu budistu sirdī? Bet mēs sakam, ka Dievs dzīvo mūsu sirdī. Jēzus. Svētais gars mums dod liecību par Jēzus. Mums Dievs dzīvo sirdī, tāpēc, ka mums ir svētais gars. Muhameds nav neviena sirdī. Zini, kāpēc? Tāpēc, ka viņš ir miris. Viņš ir miris. Bet Jēzus nav miris. Viņš mira, bet viņš ir dzīvs. Jēzus ir dzīvs. Viņš ir manā un tavā sirdī. Viņš ir dzīvs. Muhameds ir miris, viņš ir kapā. Buda ir kapā, viņi ir miruši. Bet Jēzus ir dzīvs. Jēzus ir katra sirdī, tā cilvēka sirdī, kas ir piedzimis no augšanas. Lūk, tāpēc ir vajadzīgs svētais gars. Viņi nevar pateikt, ka Dievs ir viņu sirdīs, tāpēc, ka viņu Dievs ir miris. Bet mūsu Dievs nav miris. Mūsu Dievs ir dzīvs. Viņš ir augšām cēlējis. Viņš ir dzīvs. Un lai viņi dzīvot mūsu sirdīs, mums ir vajadzīgs svētais gars. Svētais gars. Mēs nepazīt Jēzu šodien bez svētā gara, tā es gribētu teikt. Redz, Jēzu mēs nepazīt bez svētā gara. Bet šodien mums Jēzus reālāks nekā tiem pūļiem, kas ar viņu staigāja kopā. Tāpēc, ka svētais gars mums viņu atdzīvina. Svētais gars. Paldies par svēto garu. Es pateicu uz Dievs kungs, ka tu mums esi Dievs svēto garu. Paldies kungs. Tas svētais gars šobrīd ir šeit uz zemes, ka viņu dzīvo mūsu sirdīs. Ka viņš ir izmainījis mūsu dzīves. Ka viņš mums devis visu tās svētības, Dievs kungs. Ka viņš mums ir atklājis Jēzu. Ka Kristus ir mūsos. Mums nevajag braukt uz Jeruzalemi, lai satiktos ar Jēzu. Jo viņš ir mūsu sirdīs ar svēto garu. Paldies, kungs. Paldies, Dievs kungs. Ka svētais gars ir mūsu sirdīs. Ka viņš maina mūsu no iekšienes. Ka viņš izmainīs mūsu dzīves pilnībā. Ka viņš darbojās pie mums, ka viņš atdzīvina to vārdu, ko mēs lasām, ka viņš mūs dara stiprus, mūsu garu dara stipri, ka mēs varam kalpot viņam. Paldies Tev, svētais gars, ka mēs varam kalpot, ka mēs varam būt cilvēkiem par svētību, pagodināt Tavu vārdu šeit uz zemes un būt cilvēkiem par svētību. Es pateicu, svētais gars, ka mums Tu palīdz lūgt, ka Tu mums palīdz lūgt, ka Tu palīdz mums kalpot cilvēkiem, ka Tu palīdz mums aizsniegt šīs pazušās dvēseles. Es pateicu uz Dievs, kungs, ka Tu mūs lieto. Paldies, kungs, ka Tu mums dod šo ticību, cerību, mīlestību. Es pateicu, svētais gars, ka Tu esi katru dienu kopā ar mums. Tu mums neatstāji nepameti, ka Tu dzīvo mūsos. Mēs Tev slavējam, pielūdzam un godājam. Jēzus Kristus vārdā. Amen.